Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā spoži spīd saule, nedaudz vairāk mākoņu valsts austrumos, bet Baltijas jūrā šobrīd koncentrējas pērkona negaisa sistēma. Lielāka un iespaidīgāka tā šobrīd ir Ventspils apkaimē, bet arī Liepājai tuvojas pērkona negaiss. Un dienas laikā ir gaidāmi nepastāvīgi laikapstākļi. Brīžiem debesis skaidrosies, uzspīdēs saule, bet daudzviet ir gaidāms arī lietus. Dienas pirmajā pusē stiprākas pērkona lietusgāzes skars Kurzemi, kā arī valsts centrālo daļu savukārt. Pēcpusdienā un vakar pusē vairāk nokrišņu un arī pērkona negaiss ir gaidāms valsts austrumos. Dienas laikā tātad brīžiem arī uzspīdēs saule, bet saulainu mirkļu būs maz un nokrišņu būs visai daudz. Turklāt negaisa laikā pastiprināsies arī vējš, tas kļūs brāzmains. Dienā gaisa temperatūra būs robežās no 18 līdz 20 grādiem, nedaudz siltāks laiks Kurzemes dienvidos, kā arī Latgales dienvidos līdz 22-23 grādiem. Rīgā rīts saulains, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies pēcpusdienā un vakar pusē arī Rīgā ir gaidāms lietus, pērkona negaiss brīžiem līs arī stipri un intensīvi. Dienā gaisa temperatūra līdz 17-22.